visiem šiem puikas nedarbiem tu noraksti visu mūsu ziņu. Vai par to esi padomājis? Līna viss izjauks. Žurka iet, pavisam mierīgi. Vēži ieraudzis lai tur, kur nedomā to ieraudzīt. Ļoti labi. Paldies! Ja jau Līna ar maziem paliek mājās. Paliek. Ej vien jūtas divričos. Mīļo mammi, mēs gribam līdz. Jau labi, ar brāli padzīvosiet zaļi. Nerunāsim par to. Vai tā jāstreb? Citādi nevar zināt, ka tā ir zupa. Apsāks, tas nav uz tādu bērnu redzējuši. Bet tur taču vēl ir zupa. Ko tu taisi? Vai tu te pilnu, kā draugs maksā 4 kronas? Līna, dod to kruķi! Aš
Jūs esat ietaupījuši veselu kronu. Par manis zem galvu vilšu no zupas drauga, es ņemu 5 kronus. Nē, 3 kā pagājuši. Nē, tagad bērni galvas kļūst lielāks. Lielāk darbs, lielāka maksa. Jūs ejat pats, to tikai galā. Mācis. Uzvērēšanās. Tu nevienam neteiksi? Nē. Nevienam. Nevienam. Emīl šito izdarīja manis dēļ. Ko tu? Tu teici, man negribēja ņemt līdzi uz tirgu. Vai tev garšā cukurūdenis? Nē. Domāju, pārdzīvosim zaļu, ejam! Uz kurieni? Mēs dzersim cukurūdeni. Nekādam cukurūdeni. Kamēr mēs ar māti būsim pie Petrelkans, tu sargāsi mantas un pamēģini tik izkāpt no ratiem. Un es? Tu nāksi līdzi. Petrela kundzei patīk, mazi paklausīgi, bērniņi kā tu. Dienās no tevis iznāks liels vīrs. Vai lielāks par tevi? Droši, varbūt tu kommunāla valdes priekšsēdētājs vai kas cits. Tas būtu prīmā. Priekšsēdētājs, kas taisni nedarbs. Tiem gan jābūt baigiem nedarbiem. Jā, no gaisa tāds nenogrābsi. Paskaties tagad uz Līnu. Tagad viņa runāja savām mājas saimnieku. Vīram, kas viņu aprucēs, nebūs ne brītiņa miera. Jā, tiesa, kas tiesa. Jā, tu saki tiesa, kas tiesa, bet es neuzdrīkstos to darīt. Neuzdrīkstos arī zem to pateikt. Vai gribi? Es viņai pateikšu. Tu labāk ne, tas jāpasaka smalki, lai viņu neatvaino. Trakas lietas, vārdu mājas saimnieks, grib mani precēt, mēs ēdām karamelus. Ar taviem zobiem? Kas bija maniem zobiem vainas? Tad tik precies. Ar šito sakāmi, viņam te 50, man tikai 25, divi tik vecāks par mani. Nu, tad tas nav galīgi nekas. Nu, vai zinu, tagad vēl tā, bet kad man būs 50, viņam tagad būs 100. Kur es tādu kraķi likšu? Vēl var vēlēties, vēl var vēlēties.
Bija reiz vistiņa melna, tai pakaļ balta kā sniegs. Pēc izskata tā bija pēc vēlna, bet oliņas deja par prieks. Dej, dej, vistiņas dej, oliņas baltas kā sniegs. Dej, dej, vistiņas dej, oliņas baltas kā sniegs. Sestdienā, svētdienā, pirmdienā ar oliņas baltas kā sniegs. Sestdienā, svētdienā, pirmdienā ar oliņas baltas kā sniegs. Nu jā, es Līnai nopirku puķi. Vairāk neko. Pagaidi, tūlīt jābūt arī tēvam atpakaļ. Nebūtu es to puķi pircis. Jā, visu pircēs atpakaļ. Zini, kad tā planēta nāks, pēdējais laiks. Tu man ļoti nepatīc, man liels un cildīts, kaut tu būtu atcītīs, zaļu skaidām pilīts, kad es teiktu pikaini, pieplik vienam vašots, vienīgi es atrastu, kur tā vajag sašots. Domāju, zini, kad man nav naudas, tad es nevaru dzert. Kad man ir nauda, tad es nedrīkstu. Kā tu lai es daru? Kur tu daudzies atpakaļ? Petrela kundze mūs jau gaida.
kāda dīvaina priekšnojauta. Bet vispirms jau vajag viņu atrast. Da, ko darīdams pēc mūs atsmīdams, ja mums katras soļa tā misējas, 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 misējas. un es vienreiz sanāk otrādā. Muļķesīs, tā nekur nav ganā, neviens tikai liekas gādā, Tevs un māte atkrājās. Emīls un komēta, mani nervi to neizturēs. Vai komēta īsaļa bļodu arī sasitīs? Ēd, bērniņ, ēd, varbūt tās ir pēdējās pusdienas mūsu dzīvē. Mīļā Petrela kundze, kamēr vēl viss mierīgi, mēs gribētu jūs... Uz virtuvi pēc augstu ūdens! Nu teiktu, Dieva, ka gaidīt ūdeni. Es jau kundze izāspēju. Es tevis kā ūdeni. Tikai man priekšā Petrela kundze. Un gaidīsim jūs uz dzīvšām pēc svinībām. Vai tiešām man tāds ir? neklausies. Pastāst vēl. Tie nebija parasti vilki, bet kaut kas vidējs starp cilvēku un vilku. Viņus sauca par vilkačiem. Viņi klaiņoja tikai naktī.
ja nav viens bedres, kur tas noķert. Vilku bedrē jābūt tik dziļai, lai vilks no tas nevarētu izrāpties ārā. Jāreiz tajā iektīs. Pārklāšu bedrē ar zāriem un skujām, lai vilks tas nevarētu ieraudzīt. Mums ir lāciņu un sīrupa maize, smalkie